SMS kredit LV piedāvā mūzikas ierakstu gada balvai Zelta mikrofons 20. Kategorijā alternatīvais un indie mūzikas albums izvirzīti. Sazaroto taku dārs Sigma. Tilti oranžās brīvdienas. Gaismas lādiņš, laika suns. Priekšnojautas, Gaujards. Scream, Breath, Cry. Rihards Lībietis. Zelta mikrofona ģenerālsponsors SMS kredit LV. Sponsors Tirzniecības parks Alfa, kas aicina arī tevi nobalsot par savu gada dziesmu. 15. martā skaties koncertu ceremoniju no Latvijas Nacionālās operas kanālā LNT, jo mūsu mūzika ir mūsu zelts.